Karīnas Kuzņecovas vakardienas daudzdziņas sacensību rezultāts vingrojumā lentu ir 16 punkti 75 simdaļas. Precīzi izpildīts riska elements bija. Šī vienreizējā horeogrāfiskā sagatavotība, kas ir ļoti raksturīga Krievijas mākslas vingrošanai, jo ļoti daudz mākslas vingrotājas strādā pie horeogrāfijas stangas ar izsmeļiem horeogrāfiem. Daudz pūļu pieliek pie horeogrāfiskās sagatavotības. Brīnišķīgs līdzsvar elements. Būk vakardien šis interesantais mēsterības elements bija veiksmīgi izpildīts. Negan tā lenta, negan tie 6 metri šodien atkal negrib klausīt. Karīna Kuzņecova, Krievijas pārstāve. Nu, pati Karīna droši vien.